Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd mēs plašāk runāsim par Latvijas valsts piedarīgo atgriešanās iespējām Latvijā no Ukrainas. Mēs esam sazvanījušies ar ārlietu ministrijas pārstāvi Jāni Beķeri. Labrīt! Labrīt! Sveicināt! Ņemot vērā kara darbību Ukrainā un ja runājam tieši par konkrēti par Latvijas valsts piedarīgo atgriešanos Latvijā no Ukrainas ar šiem tā saucamiem evakuācijas reizēm, kā pat laban procesa rit? Šobrīd mūsu ir jau trešais autobus reizes no Rīgas ir startējis vakar vēlu vakarā. Šobrīd atrodas pie Ungārijas robežas. Mēs katru reizi rūpīgi izvērtējam, kurš šobrīd šķērsošanas punkts būs labāka izvēle. Pirmajam reizam tas bija Slovākija, otrajā gadījumā Polija, šoreiz tā ir Ungārija. Un sadarbībā ar Ukraiņu Nacionālo gvardi mēs pavadām mūsu valsts piedarīgos. Un es ceru, ka tuvāko stundu laikā būs iespējams šķērsot šajā gadījumā Ungārijas robežu. Jau kopumā šajā autobusē ir 70 pasažieri. No tiem ir 48 Latvijas valsts piedarīgi un viņa ģimenes locekļi. Mēs palīdzam arī citiem. Mēs vedam šoreiz mājās arī 19 Igaunijas pilsoņus. Un pēc Eiropas Savienības lūguma arī 3 Ukrainas pilsoņus. Sakiet, lūdzu, ārlietu ministrijas rīcība esošā informācija par to, cik vēl daudz Latvijas valsts piedarīgo ir Ukrainā pat labam. Jā, mēs esam jau ilgstošā saziņā un individuāli katru no tiem, kuri ir ziņojuši mums par savu atrašanās vietu. Šobrīd mums ir audzis mazliet pēdējās dienas laikā skaits šiem cilvēkiem, kuri vēl pārvietojas. Tie ir 40. Vakars mums pievienojās sarakstam vēl 12 cilvēku ģimeni, kā tā saraksts ir kļuvis garāks. Mums ir informācija arī par 88 cilvēkiem un vēl par mums nezinām skaitu viņu ģimenes locekļiem, kur šajās pietās dienās ir izpaļojuši vai ar mūsu informatīvo atbalstu vai vienkārši atzināties ar mums. Un līdz šim, tātad ar šiem trim reisiem, tie būtu bijuši 192 pasažieri, kuri ir bijuši, es saku, pasažieri, jo ne visu Latvijas valsts piedarīgie, kā es minēju, ir atsevišķi gadījumi, kur mēs arī palīdzam Eiropas Savienības valsts piedarīgiem. Un tā tad šobrīd arī nu, pat ekrānos mūsu skatītāji varēja redzēt šo konsulārās palīdzības tālruņu numuru 26-33-77-11, pa kuru var sazināties, ja ir nepieciešami joprojām šī palīdzība. Bet runājot vēl par starptautiskajiem procesiem, ārlietu ministrija aicina Latvijas valsts piedarīgos pamest arī Krieviju. Un tad vietā jautājums, kā tas darāms? Jā, ja es drīz būtiski vienu teikumu vēl arī par turpsaļu uz Ukrainu, mēs ļoti gribam aicināt Latvijas valsts piedarīgos, pirmkārt mēs esam ārkārtīgi savienot un priecīgi, ka tik daudz ir palīdzēt Ukrainai, bet mēs ļoti aicinām tā uz savu prātu nedoties iekšā ar palīdzību Ukrainā, jo izceļošana ir ļoti sarežģīta, tās ir daudz diennakts uz robežu, tādēļ noteikti vai koordinēt palīdzību ir izveidot speciālu mājaslapu, kurā var pieteikties, un tiks organizēt šī kustība par Krieviju. Bet tiešām ir diezgan daudz zvanu šajā tālrunī arī, kur jūs nosaucāt no pat, jo ir, zinām, satraukums pārvietošanās iespējas ir ierobežotas, savu jau reizes uz rietumiem nav, ir sarežģīta finanšu situācija Krievijā, norēķini nestrādā. Līdz ar to, protams, ņemot arī vērā Krievijas sākto karu un militāro agresiju, mēs esam izsludinājuši vakar aicinājumu nekavējoties izceļot no Krievijas. Var izmantot sauszemes ceļus, ar Latvijas pasi var šķērsot sauszemes robežu, var apkārt ceļus izvēlēties, jo šāds reizes ieteikts vēl ir, taču patiešām sirsnīgi aicinām mūsu valsts piedarīgos reiknāties ar situāciju. Sauszemes ceļus, ko tas nozīmē? Tas ir privātais transports vai tie ir arī autobusu vilciena satiksme? Jā, vilciena satiksmes nav šobrīd ar Krieviju. Tas tiešām ir sauszemes transports vai no savas transports vai īrēts, arī satiksmes transports, ja tāds ir pieejams. Tā kā patiešām šīs ir tās iespējas, uz kurām jāskatās. Kuras ir tās valstis, kuras, kas uzņem vēl pagaidām Krievijas lidmašīnas, kur iespējams var mēģināt aizlidot un tad tālāk uz Latviju? Nu, tie nav tādi rietumu populārie virzieni. Līdzīgi kā arī situācija no Baltkrievijas, mēs vēl dienu iepriekš izsludinājām arī aicinājumu mūsu valsts piedarīgiem Baltkrievijā izceļot no šīs valsts, var ceļot uz Turciju, attiecīgāk pat caur Ēģipti. Tie ceļi, diemžēl, ir ļoti tālu, bet ir jāskatās ātrums, ir informācija, ka ir ļoti strauši augums pieprasījumā pēc aviobiļetēm faktiski visos virzienos. Un vēl sarunas noslēgumā atgādinot saistībā ar abām valstīm, gan Ukrainas izceļošana no Ukrainas, gan arī no Krievijas. Ja kādam pašu spēkiem neizdodas izceļot no šīm abām valstīm, kur vērsties?
Mēs aicinām zvanīt uz mūsu dienas kontrolēt palīdzības atbalsta tālruni, kas ir +371 26 33 77 11. To ir viegli atcerēties, jo tas ir Latvijas kods dubultā. +371 26 33 77